Ok, estamos bomba. Pim, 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 pim. Cool. Pim, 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 pim. They got a star. Și de Cubs? Cubs vai Starkov? Paliks Starkov lielā boks. Standard lielā boks. Nu tā liekas. Liekas Standard lielā boks, kā šitā spēlē. Jo... Igrāt grības. Get keys! 200. Kas tas pa ieruc? What? Kaps reip, reip. Jūs ievadu doteikt to vārdu. My name. Ok, kaps. Davai, nu. Vlad, var iziet. Edi. Tu bija pēdži. Ok, sākam ar Team Deathwatch. Oh my god. Team Deathwatch plaza. Ok. So labi. Arī nebūs labi. Grāt vajag. Tā, tā, ready, ready, ready. Ko? Ei, dīvs, te jāgāja tik ilgi. Get ready, du! Nu! Nu! Kas? Drādi, nekāda granāta varēs mēs! A kur granāta? Granāta es eju ar ražugu! Kas es esmu? Kaps? Pa kas es esmu? A kas man jādara? Standur? Ko te lodas pazūt? Ej, dīrst! Tas man ir... Ne, fuck you! Ej, dīrst! Ej, dīrst! Kur jāšai? Te nav standov! Kas tas tāds? Tā kā es varu paņemt? Ē, vecīt! Zip paņem tā visu, pišķi! Ko tavs? Pazūt? What? Reku, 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 reku! A, reku! Fuck you! Kur ir kāds? E, fuck! What the fuck? A, kāpēc pats nav riet, ok? Kas te jādara? Fuck this! Kāpēc galvā ielā? Reku, reku! Ej, tu dirzi! O, hēdā! Hēdā! Ej, nu what? Šotā? O, var paskatīties, kas tā kola. Radio SVH laika ziņas sadarbībā ar Ferratum kredītlīdzi. Tagad pirmais maksājums pēc 60 dienas. Ej, šauj! Šauj! Rīgā šorīt apmācies vietām snīdzina, bet gaisa temperatūrā plus 16 grādiem. Arī Kurzemē, Zemgales rietumās un Vidzemē vietām līst. Šodien visā Latvijā būs vēl mākoņainas valsts ziemeļu daļā pārsvarā dienas pirmajā pusē līst. Bet mazāk nokrišņi būs Zemgalē un Latgales ziemeļos, kur pēcpusdienā gaisa temperatūra pakāpsies līdz 27 grādiem. Toties vēsāks Kurzemes ziemeļos un Vidzemes ziemeļu daļā tikai plus 18 plus 19 grādu. Rīgā no rīta un vēl vakarā nelielas lietas pēcpusdienā brīžiem skaidrosies. Reku, reku, reku! Un gaisa iesils līdz 25 grādiem.
Ai, es eju ar dažu. Kā ziņas sadarbībā ar Ferratum kredītlīniju. Ei, tak jūs. Ei, tak tu dosi. Sveiki, esat dzirdējuši. Fuck you, es tur redzēju vietu. Kredītlīnijā pret jauniem klientiem pirmā. Fuck you, tur kārtējais lašīt. Pēc maksājumiem. Un jaunie klienti esam jums līdz pat 2000 eiro. Reku, reku, reku. Ferratum.lv. Kill! Kill! What the fuck? What the fuck? Huh? Because this... Hey! Fuck you! Piece of shit! Пока поедем, так пищи вы самая. Ну, fuck you, idiot! Ejiet jūs to! Kur? Šis nav Starkov! Man jāiemācas kartas, cik tie kašu 30 kartas. Izskatās, ka šitie spēlē 30 kartas. Tīm defmučam. Maskavas ielas posmā, kas vērt garām rumbu, fuck you! Automašīnu tirgumu virzienā uz Rīgas centru. Hey, fuck you too! Satiksim paskārt jau ir pilnībā atjaunota, bet virzienā no Rīgas centru. Caur kuru laiku tu vēl mani hēnā ievais! Es ar izstrādāju ļoti, kas es eju ar nāršu. Iespējams nokļūt arī līdz Krustpils ielai. Plašais ugunsgrēts bija izcēlēts kādā ungāra tipa ērkā, bet neilgi pēc 1700 un izcaukumu uz notikumu vietu ugunsdzēsēji saņēma neviena. Man liekas, ka ar ganiem būs. Pak tu bija vietas čoks, bet tālākās. Satiksmes ierobežojumu dēļ kādu laiku vēl var kavēties 15. 18. Reku, reku, reku! Fuck you! Oh, es sagalvoju! Šodien Latvijā sāksies fuck, reku, vēl vietas! Mācības, man, tas ir manējais. Atjaunošanas mamējas 2018. Fuck. Lai pārbaudītu bruņoto spēku gatavību... Reku, tur viens gāja! Mācībās piedalīties vairāk nekā 10 000 dalībnieku. Kuri manēja, kuri nav? Latvijas sabiedroto karavīri un zemesargi, rezervas karavīri, aizsardzības ministrijas darbinieki, kā arī policisti un zemesargi. Mācība aktīvā fāze norismāsies ne tikai ārpus, bet vēl... Pāga! Pāga! Fuck, jā, palādē, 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 ātrāk! Izvedēšana Jēkabpilī un Valmierā. Šodien Rīgā Avotielā atklās jaunās Latvijas mākslas akadēmijas darbnīcu telpas. Vairāk nekā 500 kvadrātmetru plašajā ēkā pabeigti visi plānotie remonti. Heidi! Un turpmākajā darbosies Latvijas mākslas akadēmijas telnīcības katedras un metālas katedras vecāko kursu studenti un docētāji. Fak, es iegāju kaut kur nepareizi. No šodien Rīgā oficiāli beidzas startautiskās finanšu palīdzības programma. Pēdējo 8 gadu laikā Atēnas no Eiropas Savienības, Eiropas Centrālās bankas un Starptautiskā valūtas fonda saņēma aizdevumus gandrīz 300 miljārdu eiro apmērā. Tuvākajos gados Grieķijas iestādes plāno jaunu pensiju ierobežojumus un jaunu nodokļu palielinājumu. Kanādas rietumos dūmi no meža ugunsdzēsējiem apgrūtina aviosatiksmi. Raidsaviedrības IVS vēsta, ka režimību Britu Kolumbijas provincē nepārsniedz 1 km. Provinces varas iestādes izpildināšu stāvoklis. Reģionā fiksēta vairāk nekā 560 meža ugunsgrēki, kuri dzēšanā iesaistījušies arī glābšanas dienesti no Austrālijas, Meksikas un Jaunzēlandes. Par ugunsgrēku iemesliem tiek uzskatīti zivēni sprērieni. Pazīstamais itāliešu inženieris Ricardo Morandi, kas projektējas pagājušajā nedēļā sadrūšo Dženovas autostrādes tiltu. Jau pirms 40 gadiem brīdinājis, ka tas jāuzmana no korozijas. Pēga! Publiskojas fragments no ziņojuma, ko Morandi izstrādāja 12 gadus pēc šā tīla atklāšanas. Ziņojumā mums uzsēst, ka tiltam nepiesa pārīga apkope un norādīs, es atkal haidā! Oh my god! Betona virsmas ķīmiskās izturības zudums, līdzējies jūras gaļas un tuvējās meteoroloģijas rūpnīcas radītais piesārņojums. Morandi jau pirms 40 gadiem uzsēst, ka tiltam jāremontē, lai noņemtu visas korozijas pēdas. Ar viņu apskatījāt ir Jānis Tereško. Ka tī ir pretī, ko tu saki? Tā jāiet ar dažu. Nažīk! What? Ejiet pakartes. Tak dost!
Es redzu, tur vienu. Es esmu galda par neviņu. Ej, tak tu! Kāpēc te nevar dot tevē? Kāpēc gan zils sūdīt, ne? Stop! Fuck you! Nu mažuks! Es viņu nenolācu ar mažu. Defī! Fuck you! Kā tu varēji iziet? Es viņu vēl ar tī defošu. Play! Gone game! Oh my god! Stop!